Es neesmu visas Yamaha komandas boss, bet es varu apgalvot, ka viņi ir Yamaha komandas nākotne. Abi puikas ir mūsu nākotne. Jānis ir ļoti labi. Tagad viņš ir noslēdzis uz vairākiem gadiem līgumu. Viņš jau tā droši jūtās arī ne tikai savā komandā, visā Yamaha sistēmā. Viņš jau jūtās droši kontaktējoties ar vadību. Jūtās kā savējies tur jau. Viņš tās vienīgās Pedersens atstāts ir. Tas ir pēc cepa rezultēja riktīgās savējies. Un šitien te pa vidu ir līdzenes, tev var liekt ar pilnu līdz galam. Pēc tā vecuma viņš ir izteikts līderis Eiropā. Amerikā ir viens vēl tāds, tāda paša vecuma un diezgan jaudīgs džeks, bet tā viņš ir izteikts līderis savā vecumā, savā jā, klasē. Es domāju, ka ne tikai Yamaha skatā ziņa, bet arī no citām krāsu komandām uz viņu skatās no malas un vēro. Ir šobrīd ļoti labi, kā viņi strādā, un galvenais ir turpināt to darīt, nelikt pārāk ātru uz priekšu, iet soli pa solim, un viss būs kārtībā. Viens lietuviešs mūsu pazīstams tāds lietuviešs braucējs Karka. Un tas vienkārši pateica, ka viņš ir killers, kad viņš visu lēnām noēda. Paņems kaut vai sūdīgu startu, bet pa vienam viņš novāc tā. Komandas vidē Džeki vēl nesaprot, kādā omā Jānis ir. Jo vienmēr vienāda sejas izteiksme un neko daudz nerunā. Ja nevar redzēt citreiz ārpus trases, tad trasē iebraucot uzreiz var pateikt, kādas ir viņa emocijas. Ārpus trases viņu nevar pazīt. Viņš ir tāds, pat neliekās, ka viņš var gāzi uzdot. Konkurentiem arī ir ļoti grūti, kad pie starta viņš pieiet, viņi nezina. Uz viņu seju skatoties nevar pateikt, vai viņš ir uztraucies, vai viņš nav uztraucies, vai viņš ir pārliecināts tanī mirklī par sevi. Viņš tāds, kā anglisks saka, tāds poker face. Varēja pasildīties vēl, atdzīvoties bišķiņ. Atceries, tur, kur uzarts, ja? Tur tās vecās bedres apakšā palikušas, ja? Vecās bedres no vakardienas palikušas. Tur, kur uzarts, tu skaties, lai pirmie aplī nebrauc tik, tik atbrīvot, lai tev neiesūt priekšiekšā, ja? Sastāv arī riktīgi labi izskatās. Tur, kur traktors ir brauc, redzi, tur tāds ir tumšāks, ja, vai tāds līdzenāks kā šeit. Ja? Un sastāv redzi, tur, kur tās noblietējies, ir novilis tāds spīdīgs. Tas ir riktīgi zingri. Nu, koncentrējies tikai uz savu braukšanu, uz saviem laikiem, lai tīras trajektorijas, lai nav atgāšanās, ja? Tikai tīri uz savu braukšanu. Ja? Tā. Lūk, Jānis Mārtiņš Reišulis šodien izvēlās sesto starta palikni. Šeit vēl izvotēji ir 9:40 minūtes, otrais brauciens. Visi Latvijas līdzvotēji ir uzvilti. Jānis Mārtiņš Reišulim tramplīnā 7. pozīcijā, 7. vieta 772. numuram. Lavins pārņēma sūdīgs starts. Nu jau ieskrējies, ir labi. Varbūt tas 110% brauc tos pirmos apļus, un tas nenozīmē, ka viņam apaliekiem vajadzētu būt labākiem. Viņš brauc 110%, bet līdz ar to pieļauj arī kļūdas vairāk. Tikko tu pieļauj kļūdas, tu brauc saspringtāk, tu mēģini moci noturēt ar rokām, nevis arī brauc plūstoši. Tas arī veido to, jā. Trešais ir teicis, tagad brīva trasa priekšā jāķer. Jānis Mārtiņš Reišulis otrajā pozīcijā. Jānis Mārtiņš Reišulis dod. Izbrauc no tases ārā. Izskatās, ka nav spēka vairāk. Galvenais pārgalvīgi nesāk braukt. Jānis Mārtiņš Reišulis otrajā vietā, divu braucienu summā viņam. Otrā vietā Latvija un... Sastresojās. Es domāju, ka beidzot Jānim arī stress parādījās. Nu, ja viņš malacis nokapā izturēja līdz galam. Tā, man jau apis nepagāja, ka man rokas vairs nevarēja. Es jau jūtu, ka rokas piestušās, bet labi. Var jau redzēt, ka viņš uz piedestālē, viņš no augstākā pakāpiena, ka viņš nav priecīgs. Protams, tajā līmenī tur 125-niekos ir jāuzvar. Un viss jau to arī no viņa šobrīd sagaida. Un es domāju, ka viņš pats arī to sagaida. Un ja tas neizdodas, tad ir kā jau. Bija daudz kļūdas, daudz, varbūt, pa daudz skaties apakaļ, ļoti ātri piekus. Es zinu, ka es varēju daudz labāk,
Bet, jā, es, protams, to uzlabošu nākošajās sacensībās. Es saku no bērnības, jo viņš ir, viņam visu laiku jābūt pirmajam, jebkurā joma. Kaut kā es saku mājās, mēs ejam pa trepēm, viņš maziņš bija. Viņam pirmam, jā, viņš izies tur visiem cauri un ies pirmais uz leju. Nu, tā viņam tāda īpašība ir, ka viņš grib būt pirmais visu laiku. Nu, sportā tā arī noder. Varbūt citur nenoder, bet sportā noder. Is young and need to understand that Viņš ir jauns, un viņam ir jāsaprot, ka nav iespējams uzvarēt katru braucienu, katru sacīksti. Viņam jāiemācās arī to, bet es viņa sejā un acīs redzu to, ko viņš nerāda publikai. Es redzēju, ka viņš ir sarūktināts. Tagad jāmācās braukt pa priekšu un jāmācās, nu, tā kā, ja tu gribi kļūt par čempionu, tu nevari būt, nepietiek ar to, ka tu esi ātrākais trasē. Tev ir jābūt stabilam, tev jābūt ar vēsu prātu, tev jāsaprot, kurā brīdī tu vari braukt ātrāk, kurā brīdī tev ir jāpiekāpjas un jāpaņem tā otrā vai trešā vai ceturtā vieta. Un tas ir pats grūtākais tajā vecumā, saprast, kurā brīdī es varu nedaudz atlaist vai kurā brīdī man ir jāmauc līdz galam.